Re! Viss ēters ir te! Mūsu skatītāja Sofija ziņo, ka Daugavgrīvā kokiem brutāli nocēts zarus. Un krūmus apber ar smiltīm. Nogrieza kokam galvenos zarus, tos neapstrādāja nesaprotam iemeslu dēļ. Koks bija jauns, skaists un zaļš, deva ēnu karstā laikā. To vienkārši pamet, un tagad tas pūst ilgi neizturēs. Agrāk tā nebija. Agrāk visi te sēdēja, atpūtās bija skaisti. Pirmā reize tāda. Es jau viņiem jautāju, kāpēc jūs griežat skaistus, veselus ziedošus. Viņš teica, o, labāk zari augs. Kādi zari jūs pati redzat? Par konkrētās mājas slimnīcas ielā 9 un tai piegulošās teritorijas sakopšanu ir atbildīgs Rīgas namu pārvaldnieks. Vēršamies tur, lai noskaidrotu, kādēļ koku zari tā apcirpti. Tā ir mūsu māja, vismaz māja pati, bet, kā es minēju, katrai māja ir individuāls tas zemes gabals un piesaistīties zemes gabals. Tie mājas piesaistītajā gabalā to dar pārvaldnieks. Bet pārvaldnieks konkrēti piesaistītajā zemes gabalā nekādas darbības ar kokiem nav veicis. Ja mums ir profesionāla arborista brigāde, to mēs arī vakar meklējām, pārbaudījām. Un mēs tur nekādas darbas neesam veikuši. Vai nu tas ir citā teritorijā, to darīja kāds cits, vai arī kāds to ir darījis uz savu galvu. Tad nu lūk, izrādās zaru zāģētāju nemaz nav tik viegli atrast. Pat laban vēl notiek lietas izskatīšana, lai saprastu, kurš tad īsti ir pie vainas un devis šādu rīkojumu. Bet kas notiek ar smiltīm pie pludmales ieejas un kas atbild par to? Šeit tika atdzīts buldozers, milzīga kravas mašīna. Un tā vietā, lai smiltis, kuras bija uz ceļa, aizvest uz pludmali, tās tika izgāztas uz kokiem un krūmiem. Virsū krūmiem. Liela vēja ietekmē pieeja Daugavgrīvas pludmalē tika pilnībā aizpūst ar pludmales smiltīm un izveidojās apgrūtināt pieeja jūrai. Pludmales apsaimniekotājs saskaņā ar Rīgas pārdaugavas izpildu direkcijas noslēgto līgumu veic pludmales ikdienas uzturēšanas darbus. Tai skaitā attīra no smiltīm gājēju celiņus, lai nodrošinātu piekļuvu peldvietai. Ņemot vērā gan dabas aizsardzības prasības, gan peldvietu apsaimniekošanas prasības, pludmales apsaimniekotājs sapūstās smilts izlīdzināja gar gājēju celiņu, cenšoties nebojāt tuvumā esošos krūmus, tādējādi atbrīvojot pieeju pludmalē. Šie darbi tika veikt ar traktoru tehniku, nekādā ziņā ar buldozeru. Traktors no buldozera, protams, atšķiras, taču izpilddirekcija arī apgalvo, ka smiltis tika izlīdzinātas gar gājēju celiņu, cenšoties nebojāt krūmus. Diemžēl patiesībā krūmi ir teju aprakti ar smiltīm, kas galīgi nemaz neizskatās nolīdzinātas. Nākas secināt, ka par dabas aizsardzību Daugavgrīvā, diemžēl visvairāk norūpējušies ir paši iedzīvotāji, bet pārdaugos izpilddirekcijai un Rīgas namu pārvaldniekam būtu rūpīgāk jāsako līdz tam, kas notiek viņu teritorijās un kā apsaimniekošanas darbi tiek veikti. Laima Baumane, Gustavs Kukainis, 4. studija.